Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien Latvija no rietumiem šķērsos plaša nokrišņu zona, visā valstī atnesot gan lietu, gan arī slapju sniegu, bet valsts austrumos arī sniegu. Un tur šodien sniega sagas biezums palielināsies par dažiem centimetriem. Bet tā kā kļūs siltāks dienas gaitā, tad sniegs ļoti strauji arī kusīs. Gaisa temperatūra šorīt gan ir ap -1, +1 grādu, nedaudz siltāks jūras piekrastē, kur gaisa temperatūra svārstās ap +3 grādiem. Un jau šobrīd pakāpeniski pastiprinās vējš un piekrastē tas jau ir nedaudz brāzmains. Dienā laiks saglabāsies mākoņains, un tai visā valstī mums ir jārēķinās ar nokrišņiem, bet šorīt no rīta daudz viet arī ceļi ir slideni. Un jāsaka, ka nokrišņu laikā arī redzamība būs pasliktināta, tādēļ esiet uzmanīgi dodoties ceļā. Un dienā gaisa iesils līdz +1, +5 grādiem, un siltāks būs valsts centrālajā un valsts rietumdaļā. Savukārt vēja brāzmas pastiprināsies, un jūras piekrastē sasniegs pat 25 metrus sekundē. Arī galvaspilsētā no rīta jau ir novērojami nokrišņi, galvenokārt slaps sniegs un arī sniegs, bet dienā sagaidīsim arī lietu. Jo no rīta gaisa temperatūra vēl ir ap 0 grādiem, bet dienā gaisa iesils līdz pat +3, +5 grādiem un uz vakarpusi gaisa temperatūra jau atkal pazemināsies. Un arī galvaspilsētā šodien ir gaidāms brāzmains vējš. Tālākajās dienās laiks arī saglabāsies diezgan mākoņains, tāpat sagaidīsim nokrišņus, bet tie vairs nebūs tik spēcīgi un nu jau būs arī nedaudz mazākā teritorijā gaidām. Bet gaisa temperatūra naktī uz otru dienu būs 0, +2 grādi, naktī vēl saglabāsies brāzmains dienvidu rietumu vējš un stiprākās brāzmas joprojām būs gaidāmas piekrastē, savukārt dienā +1, +2 grādi. Bet trešdien jau kļūs krietni augstāks un naktī termometri stabiņš debesīm vietām skaidrojoties noslīdēs pat līdz -6 grādiem. Savukārt dienā +2, -4 grādi un augstāks būs valsts austrumu daļā. Un vējš jau pierims, bet šī brīža prognoze liecina, ka naktī uz ceturtdienu varētu kļūt